Vienreiz, viens gadījums, tas ir ļoti smieklīgs gadījums. Protams, nav noslēpums, ka es dažus cilvēkus varu nu, balsu atdarināt līdzīgi. Un, es atceros, pa lādījumā vienu filmu gāja Franču. Es vairs neatceros kādu, bet nu, tāda ļoti, ļoti labi. Un es piezinu uz kasēm, un Raimonda Paula balsī teica, nu, vai nevarētu vienu biļeti dabūt šeit zvan tas un tas. Viņš saka, protams. Viņš saka, bet es, saku, es pats neaizdu, es aizsūtīšu Ingu Pētersonu pakaļ tam biļetēm. Jā, jā. Iedosiet viņam. Saka, jā, protams. Jā. Es aizgāju, saka, labvakar. Pauls jums zvanīja, saka, jā, nu, es Pētersonu, dodiet man tās biļetes. Aha. Nu, tas bija tāds... Tu joprojām var Raimonda Paula balsu attēlot? Jā, jā, tas... Nu, varbūt par kādu mazu fragmentiņu palūkt jau. Nu, nē. Nu, es domāju, ka nevienam jau nav noslēpums, ka Pētersons jau tādu izgājis projām no estrādes mūzika. Ar visu mīmiku, ar uzacību, ne? Nē, daudz ir. Bet šito naudu vajag pelnīt, ne? Nē, nē. Es domāju, ka tu par stand-up mākslinieku, nu, taču tie atdarinātie nenormālā topā tagad ir. Jā, jā, nu, bet tur vajag vairāk, tur vajag salikt kopā kā šovu, teiksim, kā Galkins to tais. Jā, nu vajag vēl paķert klāt. Jo... Jā, jā. Man trīs cilvēks es taisīju, kad mēs braucām āvis solu. Es smīdināju visu, jo pirmo reizi biju Amerikā un satiku toreiz brīvās Amerikas balss. Un tāds Mārtiņš Parņicks strādāja toreiz Amerikas balss no Vašingtonas. Vienmēr klausīja, šī ir Amerikas balss no Vašingtonas. Un es saliku kopā Imanta Kokara balss, Raimonda Paula un Mārtiņa Parņicka it kā taisīt interviju Amerikas balsī no Vašingtonas. Tas bija dziļā padoma laikā vēl. Jā, jā. Un tas bija interesanti. Tu var kaut kā paradīt Kokara, kā Kokars runā? Nē, mie draugi, rūdu, nopietni attieksimies pie kora muziku saulē. Un jā, un tad Mārtiņš Parņicks un tad... Mēs dzīvojām pie viņa Vašingtonā, toreiz D.C. Un arī baudījām laiku kopā jauki. Un tad, bet tas bija ļoti jauki, viņš uzdev tos jautājumus. Nu, sakiet, Kokar kungs, šodien esat studijā pie mums atbrauc un tieši no okupētās Latvijas, vai es nevarētu pateikt tieši, kā jūs ar to kormuziku varat izdzīvot tai? Pārkrievotajā Latvijā. Ne, nu, es domāju, ka kora muzikā ir pilnīgi neatkarīgā. Un tādā garā es ekrāns priekšā es nekad nedarīju. Bet cilvēki ārkārtīgi smējās. Bet pēc tam man nelaida vairāk uz ārzemēm pēc šiem dažiem jokiem. Nopietni? Jā, jā, jā. Ka kors brauc uz Angliju, man vairs nepalaida. Es visu vasaru nogāju uz nometnēm un septembrī teicu, Ingu, tu nebrauksi nekur, lūdzu. Jā, nopietni? Jā, nu... Paņem ļaunākāds? Nē, nē, nu, tajā laikā jau bija diezgan tā stingra tā čekas lieta.